2008. Gadā tika izveidots Latvijas kultūras kanons, kas sevī ietvēra 99 mūsu nācijas visu laiku lieliskākos kultūras sasniegumus. Kopš kultūras kanona tautās laišanas šķiet katrs sevi cienošs Latvijas iedzīvotājs ir prātojis, veiksmīgi vai neveiksmīgi tas izveidots. Kādās radoši kanoniskās aktivitātēs varam iesaistīties ik viens no mums, to noskaidroja Anete Lesīte. Līdzīgi, kā citās Eiropas valstīs, arī Latvijā radītais kultūras kanons veidots kā izcilāko un ievērojamāko mākslas darbu un kultūras vērtību kopums. Un tā kā valda uzskats, ka kanonu nevajag uztvert kā sastingušu un nemainīgu dogmu, šobrīd norit darbs pie zelta kanona izveides, izkristalizējot 12 svarīgākās Latvijas vērtības. Kamēr starp ministriju darba grupas spriež par tālāko kultūras kanonu koncepcijas virzības valdību, Latvijas Nacionālā bibliotēka organizēja Latvijas kultūras kanonu veicināšanas projektu. Un jau šo sestdienu sadarbībā ar Dailes teātri aicina lielus un mazus uz radošo darbnīcu. Kopā ar bērniem mācīsimies šīs te kultūras vērtības. Latvijas kultūras kanonā ir ierakstīts 99. Un tās mēs iepazīsim zīmējot, rakstot. Bērni radošās darbnīcas laikā varēs gan paši radīt savas kultūras kanona grāmatiņas, gan izkrāsot vairākus lielformāta attēlus ar kanonā iekļautajām vērtībām. Tostarp Dailes teātri vai Rīgas panorāma. Šis te ir Latvijas Nacionālās bibliotēkas gaismas pils maketes, kuru bērni 8. Decembrī Dailes teātrī varēs izjaukt, varēs atkal salikt un skatīt, kas kurā stāvā atrodas. Turpinās arī Latvijas Nacionālās bibliotēkas digitālās bibliotēkas Letonika projekts Zudusī Latvija, kur var papildināt tik viens. Tās ir vēsturiskās fotogrāfijas un atklātnes varam rēķināt no fotogrāfijas ienākšanas brīža Latvijā. Zudusī Latvija aug, jo sākuma skaitlis, ar kuru mēs to atklājām, bija 19 tūkstoši. Šobrīd tas tuvojās 29 tūkstošiem fotogrāfiju un atklātņu. Otro gadu notiek arī konkurss vidusskolēniem jaunais kultūras kanons. Savukārt cita veida radošās aktivitātes veic mākslinieks Aigars Bikšs kopā ar Dzintaru Zilgalvi. Viņi radījuši Eiropas kultūras kanona simbolus. Anete Lesīte, Ince Ivans, Latvijas televīzija.